De tevi ziņa. Šodien kino Rīgaine pirmajā zālē notiek izstāde. Mums ir eiro, kurā var redzēt gan latu, gan eiro monētas kopumā, kā arī 5 latu banknoti. Un šeit jūs varat redzēt šo lielo 5 latu banknoti. Tā, šajā izstādē tā ir no 2009. Gada, un tā vēl ir saglabājusies diezgan laba un bez bojājumiem. Īpaši pārsteidzošas kinoteātra apmeklētājiem likās zālē uz sienas izliktās monētas, kuras ir izliktas tā, ka tās var aptaustīt, apskatīt un redzēt tās ļoti spīdīgas. Šo te izstādi varēs aplūkot līdz šodien vēl līdz kinoteātra darba laika beigām. Tas ir līdz 7:00 vakarā. Rīt vairāk šī izstāde nebūs. Franks Deivs, DTV.